Tā man vēl viens neliels video, drusīt jūsu uzmanību. Tātad mums ir Lauma, Aivars un Helēna, ja? Un šis ir stāstiņš par bērnu laukumiņiem. Lauma, kāds tev bija nodoms? Nodoms bija atrast vecu koku un nolikt, lai bērniem rodas idejas, ko to darīt, lēkāt, līst, kāpelēt, un tas ir noticis. O, tur ir jāmāk ko. Varēs līdz galam? Jā. Bet tā kā zirgā var uzkāpt ko? Jā. Divi par vēl braukti? Jā. Divi vietīgais. Te ir izgrausts caurumiņš, tā kā dzenis, kur var ielīst iekšā un tik forši. Pilsvalenta bērns ozols nevis sacirst, sazāģēt. Vai nezināt, kad arī viss dēļ nesanāk iztrupējis, bet uztaisīt bērniem. No tā ir arī kā skulptūra. Skulptūra, kurā var kāpt, līst, taustīt un arī noārdīšanās process ir skaists. Es iedvesmojos no cilvēkiem ar kādu feinu attieksmi pret lietām un tad ceru arī, ka kāds no jums iedvesmojaties.